Re, viss ēters ir te! Rīgā ar motorzāģu rēkoņu, krītošu koku brakšķiem un apkaimes aktīvistu protestu saukļiem šorīt sākās koku zāģēšana kādreizējā Marsa velotreka vietā, lai sagatavotu būvlaukumu valsts drošības dienesta jaunajai ēkai. Arī jaunievēlētie Rīgas domas deputāti sašutuši, ka būvdarbi tiek sākti tieši tagad, pirms jaunais pašvaldības sasaukums ir pagūs pārvērtēt iepriekšējās domas un būvvaldes izsniegtās atļaujas. No parka apkaimes ziņos kolēģis Jirds Zirbuls. Marsa parkā augošā kļava burtiski piekļaujas šim ropažu ielas namam, taču šorīt nama iemītnieki pamodās nevis no ierastajām putnu dziesmām, bet no zāģu rēkoņas tepat blakus. Iespējams, ka skats aiz loga drīz kļūst pavisam citādāks. Man pulksteni nevajadzēja, man atmodināja putni, bet šorīt tā bija traģēdija, es domāju, kas notiek. Tādi trokšņi zāģē. Es paskatos pirmais pie loga, jāzāģē kokus, es mudīgi pie telefoniem. Bet tautas balss netiek uzklausīta. Tas ir ļoti skumji. Zāģu rēkoņa Marsa parkā šorīt uzmodināja ne tikai apkārtnes māju iemītniekus. Tā burtiski uzspridzināja sociālos tīklus, un neilgi pēc strādniekiem pie parka ieradās arī apkaimju aktīvisti, kas visiem iespējamiem līdzekļiem centās kavēt koku izciršanu. Lai pievērstu pēc iespējas lielāku sabiedrības uzmanību Marsa parkā notikušajiem, vairāki desmit aktīvisti sapulcējušies pie Brīvības ielas un mēģina bloķēt automašīnu satiksmi. Tas ir pilnīgi klāji cilvēkiem uz galvas, ka pirmajā dienā pēc vēlēšanām ir šāda veida provokācija, ka tiek zāģēti koki, tā kā ļoti skumji. Pie teritorijas sētas brīžam izcēlās grūstīšanās starp protestētājiem un teritoriju apsargājošajiem drošībniekiem, kuri centās aizklāt sētu, lai būvdarbi nebūtu redzami, bet pretī saņēma lamas un olu krusu no blakus pagalmiem un logiem. Tas ir tā īpašums. Valsts nekustamais īpašums. Nu tā tad, ko jūs te? Zaģējat? Tas ir mans īpašums. Tas nav drošības dienas īpašums. Tikko lidoju olas no jumta, bet es gribētu uzsvērt, ka šeit ir agrīna atbildība. Šeit noteikti var vainot arī veco Rīgas domi, kas neiesaistījās pietiekam negāju uz sarunu ar valsts nekustamiem īpašumiem, lai šo teritoriju atpirkt jau laicīgi apzinoties, ka šeit ir parka potenciāls un ka tas bija jau plānots laicīgi. Nākamais, kas šobrīd ir svarīgi, ka šīs te laiks nav izvēlēts neapzināti, tas nav netīšām, tas ir ar mērķi graut arī jaunās Rīgas domas reputāciju, zinot to, ka jaunā Rīgas doma vēl nav stājusies spēkā. Gan valsts nekustamie īpašumi, gan valsts drošības dienas šos pārmetumus noraida. Darbi tiekot plānoti atbilstoši normatīvajiem aktiem, būvnieku iespējām un jau iepriekš sastādītam darbu grafikam. To darot rīt, mums būtu pārmetu, ka mēs to darām zinību dienā, parīt tas būtu pirmajā skolas dienā un tā tālāk un tā joprojām. Bet vēlreiz saku, mums nav nekāda juridiska pamatojuma šo procesu kavēt. Bet es domāju, lielai sabiedrības daļai ir arī skaidrs, ka daļa no tiem, kas šo ideju cītīgi aizstāvēja, bija Rīgas domas vēlēšana kandidāti. Viņa arī daļa no šiem tā tika ievēlēta, un tā bija daļa no viņa priekšvēlēšana aģitācijas. Līdz ar to es nepārspīlētu visu sabiedrības noraidošo attieksmi pret šī projekta īstenošanu. Kā novēroja Latvijas televīzija, valsts policija Marsa parka apkārtnē uz brīdi aizturēja vairākus protestu dalībniekus, bet pēc personas datu noskaidrošanas atbrīvoja. Māla lūdzu! Jūs esat aizturētā? Pirmo atkārto pirmo māju! Tas ir mani cieti, no Moskvas lieta 5 metrus un tagad vēl man tas iecietni. Pret viņiem varētu tikt sākti administratīvie procesi par sabiedriskās kārtības un ceļu satiksmes traucēšanu. Jirds Zvirbulis, Krišāns Leits, Latvijas televīzija.